Vai tu bieži esi neiecietīgs pret citiem cilvēkiem, un tev kaitina, kā viņi izturas, ko viņi saka? Un tas atspoguļojas visos tavos dzīves aspektos, tavā profesionālajā jomā, darbā, karjerā, ģimenē, pret bērniem, viskaut kur pret cilvēkiem, uz ielas, veikalos. Viskaut kādas situācijas notiek, un visu laiku tā sajūta parādās, ka citi ir stulbi un neizdarīgi, un vienkārši kā viņi tā var darīt, vai arī vienmēr ir kaut kādas konflikts situācijas, un tā dusma tevī var izpausties. Viņai visu laiku ir iemesls izpausties. Un bieži vien nāk nožēla pēc tam, it sevišķi, ja tu esi kādu aizvainojis, un tev pēc tam saproti, ka tas ir bijis nepelnīti. Bet arī, ja nav tā nožēla, tad ir tā sajūta tev iespējams, ka, redz, kāda viņi visi un muļķi, vai ne, un kāds esi gudrais, un visi ir kaitinoši. Neviens neko nevar izdarīt pareizi vai pa prātam, un visi visu laiku ir jākritizē, un iekšā ir tas, vai ne, tas kritizētājs, kas visu laiku vēro citus un gaida jau, ka varēs paspīdēt uz to citu muļķu rēķinu, justies svarīgāks. Un tad agri vai vēl būs atkal kaut kāds dusmu izvirdums vai kāda situācija, kur kāds tiks aizvainots, un tas vēlnišķīgais riņķa dances turpinās gadiem. Un tu jau pats esi pieradis, ka tu esi tāda persona, vienmēr dusmīgs. Un citi to arī redz, tavi kolēģi redz, priekšnieki redz. Un viņiem varbūt nemaz negribas dot paaugstinājumu cilvēkam, kurš tāds ir vai ne. Jo, padomāsim tā pēc būtības. Vai tad augstāk pakāpjas un uzdienas un ar vien lielāku atbildību uzņemas cilvēki, kas visu laiku ir neapmierināti un dusmīgi par kaut ko. Varbūt ar retiem izņēmumiem kaut kas tāds var notikt, bet pa lielam ņemot, tādus cilvēkus negrib apkārt. Viņus pacieš, vai ne? Ja viņš ir labs profesionāls, viņš savā komandā ir un neko traku nedara, viņu pacieš, ka viņš tur ir un viss ir ok. Bet lielāku atbildību tādam negribas jau dot, tāpēc, kad viņš nevarēs izdarīt pareizo lēmumu, jo citi jau zina, ka tevi viegli ir aizkaitināt, un tā emocija, tā dusma, uz to tevi baigi viegli var paņemt. Un tāds cilvēks, kurš ātri aizsvilsts, vai ne, viņš jau nevar pieņemt racionāls lēmums, kur vajag būt, kā teikt, tādam mierīgam, bezkaislīgam, spēt ieturēt pauzi, padomāt. Bet kas notiek tevī, ka tā dusma nāk, vai ne, viņa tevi vienkārši tā aizdedzina, aizsvilina un paņem, ka tu vienkārši pēc tam pats attopies un nesaproti, kā tu varēji kaut ko tādu sadarīt, kā tu varēji pateikt cilvēkam kaut ko tādu, kā tu varēji aizvainot. Un iespējams, ka laikam ejot, tu jau palicis esi tās nedaudz imūns pret to visu. Tā visu laiku vaina ir bijusi, un tu jau beigās, tā kā nedaudz esi notrulinājies, tev jau ir apnicis būt tajā vainā, un tu jau esi pieredzis. Tāds es esmu, un bezmaz ejiet jūs visi pa gaisu, ja jūs mani tādu nepieņemat. Bet ja tā dziļāk ieskatās un paprasa sev, vai tad tā ir labi dzīvot, vai tā ir patīkami, vai man īstenībā tā gribas justies būt, un vai mana dzīve nevarētu būt 3 reizes labāka, ja es tāds nebūtu? Vai man nevarētu būt kolosālākas attiecības ar sievu vai vīru, bērniem, kolēģiem, vai es neizbaudītu lielāku enerģiju savā dzīvē, tā vietā, lai visu laiku būtu nīgars, neapmierināts un dusmīgs? Paprasi sev tādu atklātu jautājumu. Paprasi. Un tas iekšā, kas tev atbildēs, viņš jau zina to atbildi. Un tās emocijas, tās dusmas un tas viss tipiski, tas nāk no tādas nedrošības vietas, jo tā jau viss ir tāda aizsargāšanās. Mēs jūtamies nevērtīgi, un tāpēc mēs gribam visu laiku sevi aizsargāt, tāpēc viss cits mūs kaitina. Jo ja mēs būtu iekšā patiešām stipri, tad jau nevajag vispār uz kaut ko reaģēt. Iedomājies patiesi stiprs cilvēks, vai ne? Viņš ir tik stiprs un pašpārliecināts, ka viņam nekad pat jāaizstāvs nav. Viņš vienkārši zina, ka viņš ir. Un iespējams arī, ka tu augi kā mazs bērns.
tavs dusmas, veselīgās dusmas, kas mums visiem ir vajadzīgas, varbūt tika apspiestas, un tev teica, nav brīvi dusmoties, tā nav labi, tev ir jābūt labai meitenei vai labam puisītim, labi bērni nedusmojas, un tāpēc tas viss apspiestais kļūst par tavu tumšo pusi, un burtiski gaida, kad varēs nākt ārā tādā neveselīgā veidā. Bet to visu var apstrādāt, izstrādāt, dziedēt, integrēt pareizā veidā, un tu vari atkal uzplaukt. Tas viss ir iespējams, un tieši to es palīdzu saviem klientiem sasniegt, lai cilvēks beidzot var patiešām realizēties gan profesionāli, gan arī attiecībās. Tā kā droši nāc uz izaugsmesterapija.com, piesakies uz brīvo konsultāciju, un es tev parādīšu tieši, kā es varu strādāt ar tavām emocijām, un tad tu varēsi saprast, kā var notikt tas brīnums, kā var notikt to dusmu izstrāde, palaišana, integrēšana, un kā tu vari atgūt veselīgu pašvērtību, lai tev vairs nav jādusmojas uz visiem. Un lai tās dusmas tu varētu beidzot veselīgā veidā izmantot, lai vienkārši novilktu robežu un pastāvētu pa sevi tādā veselīgā, normālā veidā, nevis ar pārāk lielu agresivitāti. Nāc uz izaugsmesterapija.com un viss notiks.